Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā rītā. Mūsu pārdomā mēs ieklausīsimies vienā pantā no pirmās Mūzes grāmatas otrās nodaļas. Un kungs Dievs ņēma cilvēku un iemitināja viņu Ēdens dārzā, lai viņš to sargā un apstrādā. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, lūdzam sveitī mūs Tavu vārdu patiesībā, ka Tavs vārds mūs veido, vada, jo Tavs vārds bija, ir un notiek, kā mūžīga patiesība. Āmen. Dzīvei un esībai ir savs ritms. Jo Dievs nav pasauli radījis tā, kā, piemēram, podnieks izveido vāzi vai inženieris mašīnu, kā tādu pabeigtu lietu, ko izmet ārā, ka tā vairs nefunkcionē, saplīst vai iziet no modas. Dieva radība atrodas kustībā. Tai piemīt zināms ritms, pārmaiņa. Mēs to piedzīvojam kā dienu un nakti, vasaru un ziemu, sausumu un plūdus, siltumu un karstumu, jaunību un vecumu, arī kā savu dzīvi un garīgo ceļu. Kad Dievs radīšanas stāstā visu uzlūko un apliecina par labu, tad te nav runa par kādu perfektu un vairs nemainīgu pabeigtību, bet ka šis ritms ir labs, ka šīs pārmaiņas ir labas, ka šāda veida dzīve ir laba. Dievs saka, es mīlu šo ritmu, šīs pārmaiņas, šo kustību. Gadavaiku maiņa ārpus mums, bet arī iekšpus mums. Nav kārtējā neizbēgamā kataklizma, kas negaidot uzbrūk ar sniegu augstumu vai arī ar nepanesamu karstumu vai lietus gāzēm, bet gan daļa no vienmēr pārmaiņās atrodošās zemes esības. Dienas nomaiņa ar nakti. Gan ārpus mums, gan iekšpus mums. Tai skaitā tukšuma un tumsas periodi dzīvē. Dvēseles tumšās naktis nav traģēdijas, bet gan pieder pie mūsu dzīves. Tās iepazīt, pieņemt un varbūt pat iemīlēt ir daļa no cilvēka ceļa. Arī uz zemeslodes, līdz zināmam brīdim okeāns, nepārskatāmais ūdens klājums, kas sākās rietumos, bija baiss, tukšs un biedējošs. Bet izrādās, kad radās cilvēki, kas uzdrīkstējās to šķērsot, tu vari nonākt jaunā pasaulē. Tieši tāpat arī garīgā dzīvē. Šie pirmajā brīdī nepārskatāmie tukšuma un tumsas klājumi patiesībā pieder pie tavas iekšējās zemeslodes. Arī tavai izaugsmei un attīstībai ir kāds ritms. Mūsu laikmets jau vairāku gadsimtu garumā ir centies šīs ārējās izmaiņas uzveikt, ietekmēt, izlīdzināt. Taču tās nevar izlīdzināt. Šos ritmus nevar novienādot. Neatkarīgi no nekā, tie joprojām pastāv pasaulē un cilvēkā. Un sauc mūs pie tiem atpakaļ. Un varbūt šodien daudzu cilvēku dienas kārtībā esošie meditācijas un elpošanas vingrinājumi, piemēram, ir daļa no šī mēģinājuma atrast pieeju šim ritmam sevī. Arī idejas par to, ka dzīve ir kritumi un kāpumi, sabrukumi un uzplaukumi, un ka krīzes un konflikti ir negrozām realitātes daļa. Tas viss mums ir jāmācās nerat no jauna, jo šos dzīves dabiskos ritmus esam pa ceļam kaut kur pazaudējuši. Kad sākam visu mērīt tikai pēc ātriem ieguvumiem, produktivitātes, izmēramiem lielumiem, tad nemanam, ka lai koks izaugtu, lapām ir jānokrīt un atkal jāizaug, jānokrīt un jāizaug un tā neskaitāmas reizes. Un kad ticības apliecībā mēs apliecinām ticību Dievam, debes un zemes radītājam, tad tas nav nec kāds pasaules izskaidrojums vai analīze, bet gan mīlestības apliecinājums šiem dzīves un dzīvības, augšanas un pārmaiņu ritmiem,
kurus varam just, no kuriem dažkārt ciešam, kurus slavējam. Un varbūt tieši pievēršanās šim, ticības apliecības, kā to sakam, pirmā locekļa garīgumam, ir daļa no mūsu laikmeta garīgajām iespējām un pārmaiņu avotiem. Mums atkal par jaunu jāmācās šos ritmus cienīt, godāt, slavēt, jāapstājās savā skrējienā un jāpievērš uzmanība šai Dieva sākotnējās un visur klātesošās mīlestības pieredzē, kas bija pirms mums un būs vēl pēc mums. Mēs dzīvojam tādā vidē, kur to, kas mums apkārt gandrīz viennozīmīgi veido cilvēku īstenoties sasniegumi, atklājumi, veidojumi. Ja vien mēs neatrodamies pavisam dabas vidū, pat pastaiga parkā ir pastaiga pa arhitektu un biologu veidotu konstrukciju, kurā nerat aug pašu cilvēku selekcionēti augi un koki. Tas viss ir ļoti labi. Nepārprotiet, es tikai vēlos norādīt, ka mēs atrodamies pašu cilvēku konstruētas un veidotas realitātes vidū. Un vismaz vairumā gadījumu tā ir ļoti laba realitāte, taču kādreiz jūtam, ka tai kaut kas pietrūkst. Un šo trūkstošo šajā realitātē ir aicināt ienest garīgā pieredze. Un tāda veida runas par cilvēkiem, pasauli un Dievu, kas vairāk līdzinās stāstiem, pieredzēm, dziesmām vai dejai. Stāsti nav labāk par zinātnes teorijām. Tie vienkārši ir kaut kas cits. Dzeja nav labāk par ķīmijas formulām, bet vienkārši kaut kas cits. Un par Dievu mūsdienu laikmetā varbūt var runāt tikai stāstos, dzejā, skaņās, klusumā, dziesmā. Tikai tad šī valoda var kļūt jēgpilna. Kā teica Martins Bubers, mūsu laikmetā vispārējais sāk izklausīties nedaudz slimīgi. Dekarts savās pārdomās par metodi rakstīja, ka cilvēks ir dabas valdnieks un īpašnieks. Un ar to mēs vairāk pienākam pie šodienas pārdoma panta. Viņa prāt cilvēcei pieder šī īpašā privilēģija, kur atsaucās uz radīšanas stāstu pirmajā Mozes grāmatā, kur rakstīts, ka Dievs viņu svētīja un teica, augļojieties un vairojieties, piepildiet zemi un pakļaujiet to, valdiet pār zivīm jūrām un putniem debesīs par visu, kas dzīves un rāpo pa zemi. Valdiet, esiet īpašnieki, mēs lasam, vai tas nav tas pats, kā teica Dekarts, pārdomās par metodu. Taču nākamajā nodaļā mēs pirmajā Mozes grāmatā atrodam tos vārdus, kas ir šodienas mūsu pārdomu pamats. Un kungs Dievs ņēma cilvēku un iemitināja viņu ēdens dārzā, lai viņš to sargā un apstrādā, vai kā to tas pats Martins Bubers ir tūkojis, apkalpo un par to rūpējas. Acīm redzam pretrunu, vismaz tik tālu, cik to izsaka mūsu ierobežotā valoda. Jo skaidrs, ka pakļaut un valdīt nav gluži tas pats, kas apkalpot un rūpēties. Un ir labi, ka mēs mācāmies arī Bībeli, kā visu, kas pieder mūsu dzīvei, lasīt arī visā tās pretrunīgumā. Varbūt arī viņai piemīt kāds ritms, kāda kustība, kāds neperfektums. Mēs varam atrast tajā gan vardarbīgo, pavēlošo, valdonīgo, gan atbrīvojošo, vienlīdzīgo, nešķirojošo. Apkalpot un rūpēties par šo pasauli. Kvau! Vai tas nav kaut kas, kas vairāk piederētu pie cilvēka otrās dzīves posmu uzdevumiem? Pie cilvēces esības otrā posmu uzdevumiem. Pakļaut un valdīt es vairāk izklausās pēc tāda 20 gadnieku vēlmes iekarot, uzvarēt, izveidot savu dzīvi pašu spēkiem. Un varbūt ir tā, ka lielajā vēsturē viens milzīgs posms veic pirmo dzīves puses uzdevumu. Bet tad, kad arvien skaidrāk sāk atklāties biedējošās perspektīvas, kas notiks, ja turpināsim tādā pašā garā, ir jāpievēršas otrajam uzdevumam. Otrās dzīves puses uzdevumam.
Un varbūt radīšanas stāstā atrodamā pretruna patiesībā ir viena un tā paša procesa divas daļas. Pie tam abas kā Dieva aicinājums un par katru stāv viņa svētība. Dieva aicinājumā sargāt un apstrādāt, Dieva aicinājumā pakļaut un valdīt. 104. Psalmā ir tāda skaista vārda. Visi tie raugās uz tevi, kad tu dod tiem barību īstajā laikā. Tu dod tiem un tie tver, tu atdari savu roku un tie sāti laba. Tu sveip savu vaigu un tie trūkstas, tu ņem viņu dvašu un tie mirst un atkal paviek par pīšļiem. Tu pūti savu dvašu un tie top un tu atjauno zemes vaigu. Varbūt katram laikmetam ir jāsajūt un jāsaprot, kas ir tā Dieva barība, kas nāk tieši viņu, tieši īstajā viņu laikā. Ja tai barībai mēs atveramies, mēs piedzīvojam svētību. Un katram laikmetam sava barība. Un šis psalms arī ir tas, kurš runā par šo ritmu, par to, ka zemes vaigs atjaunojas, un pasauli veidojas arī tā, ka kaut kam ir jāmirst, un kaut kam citam ir jādzimst un jātop. Kādām pārliecībām, domāšanas paradigmām, uztverēm, metodēm, cilvēces pastāvēšanas veidiem jāmirst un kādiem citiem jauniem jādzimst. Šādā pārmaiņu procesā Dievs atjauno zemes vaigu. Nevis kā tāds mākslinieks pie pabeigtas gleznes, kas kasa pakausi un nezina, kā te vēl kaut ko pamainīt, bet kā tāds stāstnieks, kura stāsts vēl nebūtu nav izstāstīts. Kamēr nemitēsies sēja un pļauja, augstums un karstums, vasara un ziema, diena un nakts, šim stāstam joprojām nebūs gala. Zemes vaiga atjaunošana. Šīs pasaules tālāk nobriešana nenotiek citādi kā caur Dieva dvašu. Tā ir elpa, gars, plūsma, bet tā savots ir iekšpuse. Cilvēka iekšpuse, pasaules iekšpuse, Dieva iekšpuse. Un tad mēs apjaušam, ka tā paša Dekarta teiktais, ka Dievs ir bezgalīga, neatkarīga, visaugstākā mērā saprotoša un pilnīga, visaugstākā mērā varoša patstāvība arī ir tikai viens no daudziem skatījumiem, kas kādreiz nebūtu neapraksta pašu galveno. Varbūt tieši tur un tad, kur aptveram Dievu kā dvašu, elpu, garu. Jā, tieši tad kādreiz sākam šaubīties par domu, ka Dievs ir kāda augstāka būtība, kā tāda piramīdas virsotne, kas visu ir izveidojis un uztur, kā tāds grandiozs pulksteņu meistars, kurš visu ir iekustinājis un tagad iejaucās tikai tad, kad zobartiņi sāk lemēties. Kaut kā ar vien vairāk savā pieredzē un šajā pasaulē lūkojoties, tādu Dievu ar vien grūtāk ir atrast. Varbūt Dievs vispār nav tādā nozīmē, kā kaut kas, ko var atrast, pie kā var nofotografēties, no kā var nokabināt kādu gabaliņu un aiznest kā suvenīru uz mājām. Dievam ir daudz seju, tāpat kā pasaulē un cilvēkiem. Dievs kā vecāki, kas rūpējas par savu bērnu, ne tikai viņu pabarojot, bet sniedzot bez iebildēm visus viņam pieejamos resursus, lai bērns izaug par labu cilvēku. Dievs sniedz savu pieredzi, savu veidu, kā viņš dzīvo, savu mīlestību, kā viņš mīl, savu sapņu, savu pasaules uztveri, savu garīgumu. Vai Dievs kā elpošana, ja tas ir veids, kā mēs davāmies viens ar otru elpā. Mēs elpojam vienu gaisu. Gaisu nevar sadalīt. Tu elpos to gaisu, es elpošu šito. Mēs visi piedavāmies šajā procesā, mēs nevaram gaisu nošķirt. Gaisu, ko neviens nevar pasludināt par savu. Tas mainās, kustās, to nevar noķert, kaut kur iespundēt. To nevar privatizēt. Un tas varbūt ir cilvēces otrās dzīves puses uzdevums. Kalpot un rūpēties, kas nozīmē neko neprivatizēt sev.
Rūpēties un kalpot tā ir atbildīga un arī ierobežota vara. Otru respektējoša un cienoša vara. Tā ir vara, kurai ir ne tikai teikšana, bet arī varēšana. Kurai vairs nekas nav īpašums, ko pakļaut un par ko valdīt, ko saņem ciet, jo nekas vairs nav tādā nozīmē privāts, man vienīgajam. Un ja arī daudz kas vēl ir, un droši vien arī būs, tad varbūt tomēr pirmais, kas būtu jānacionalizē, ir Dievs. Lai nu kas, bet viņš nepiedar nevienam. Un tas ir ļoti nepatīkami, un daudziem ļoti satraucoši, ka vārds privāts nāk no vārda privāre, kas latīņu valodā nozīmē novalpīt. Un kaut kur jau tajā ir zinām taisnība, katrā ziņā uz Dievu noteikti. Dievu nav iespējams novalpīt. Jo tas, ko tu novalpi un pasludini par savu privātu īpašumu, vairs nav Dievs. Tas ir viss kaut kas, bet nevairs Dievs. Jo Dievs ir elpa, dvaša, gars. Un ja ieklausamies vēl šajos 104. Psalmu vārdos, tad mēs dzirdējām, ka visi tie raugās. Visi tie raugās uz tevi. Izrādās ne tikai cilvēks. Cilvēks nebūtu kā tāds radības kronis. Un tas vienā brīdī cilvēcē jāapzinās. Varbūt no tā, vai tas tiks apzināts, būs atkarīgs, kas būs tālāk. Attīstība vai grimšana. Izrādās, visa radība ir iesaistīta Dieva darbā. Cilvēks nav nekāds kungs un meistars. Ne velti tieši pret to, ka viņu tā sauc, iebild Jēzus. Viss acis raugās, bet varbūt raugās uz cilvēku. Jā, patieši šie vecās derības vārdi mums māca redzēt un domāt savādāk nekā parasti. Un patiesībā visa Bībele, viss evaņģēlijs ir kā tāda otrā programma tam visam, ko mēs esam uzskatījuši par parastu un ierastu, kā mēs skatāmies. Jā, mācīties domāt dzīves otrās puses uzdevuma gaismā. Kalpot un aprūpēt. Atziņā, ka arī mēs esam tikai daļa no visa. Mirstīgi, nemūžīgi. Tāpēc par to, kur esam iesaistīti, mēs nec drīkstam, nec spējam valdīt, kā tikai ar mīlestības varu. Bet pie tās savukārt pieder bezspēcība. Jo mīlestība ļauj otram būt brīvam un nekad to neapspiež. Arī ne viņa vaimes vai dziedināšanas dēļ. Mīlestība aicina, bet nespiež. Un tāpēc, tad, kad mēs sakam, ka Dievs ir visvarens, tas nav vairs iedomājams bez bezspēcības. Dieva dvaša atjauno zemes seju. Tā atjauno mūsu sirdis, dod mūsu garam skaidrību un drosmi. Un mums pašiem ir jāmācās dzīvot kopā ar visu radību, ar vēju un sauli, sajūtot ne tikai varano cilvēku ietekmi, bet sajūtot, kā mūs maina un ietekmē neievērojamais un mazais, neievērojamie un mazie. Un tas ir tas, ko mēs nereti jautājam jaunajiem brīvprātīgajiem bērnu slimnīcas vecākmājā. Kad viņi ierodas uz darba interviju, piedurknes uzlocējuši, tad mēs prasam bieži vien, ko jūs gribat iemācīties no šiem vecākiem un bērniem? Kā jūs ļausiet sevi mainīt šai vietai? Vai esat gatavi mainīties, augt, pārvērsties? Tie ir lieli jautājumi. Mēs esam nākuši mainīt šo vietu, bet izrādās šī vieta. Grib mainīt mūsu. Un tieši tāpēc mums ir jāmācās nebaidīties no dzīves un pasaules. Jo to, no kā mēs baidamies, tas nespēja mums mainīt. Tas ir tas, par ko mēs dzirdējām pagājušā svētdienā. Mēs cenšamies mainīt ar dusmām, naidu, kritiku, neapmierinātību, jo baidamies taču nesekmīgi. Un patiesībā man ļoti patīk šis garīgums, kas savu uzsvaru smeļ no ticības apliecības pirmā locekļa. Tas radīšanas garīgums. Bez tā arī nekas cits nevar izaugt. Tas ir pirmais. Un vienu vietu, kurā vispirms šis garīgums aicina mūs doties,
ir sava mirstīguma un īslaicīguma pieņemšanas ceļā. Savas nīcības, kā to sauc kādā senākā vārdā. Bieži vien nīcība ir pārāk saistījuša ar grēcīgumu. Nīcība un materiālais kā kaut kas zemāks un sliktāks par garīgo un mūžīgo, taču nīcīgais nav kaut kas slikts. Jo ne jau mūsu mirstīgums un pārējošais raksturs mūs šķir no Dieva. Ne jau tas, ka no zemes esam ņemti un par zemi mums jāpaliek, ne jau tā ir mūsu nelaime, ne jau nāve ir mūsu lielākā problēma, bet tas, ka mēs nonāvējam. Mirstīgums ir tas, kas mūs vieno ar visu dzīvo. Tāpēc nevis apmierināt aukatību pēc ar vien garākas dzīves, pēc ar vien bagātākas dzīves, un ja ne šeit, tad vismaz aiz zvaigznēm, bet gan pieņemt savu nīcīgumu, savu tukšumu. Un ja nemaldos viens liels kristiešu svētais, arī nāvi ir sauc par savu māsu un slavējis kopā ar sauli, ūdeni un zemi. Tāpēc tik svarīga radīšanas daļa ir dzīves vaļā palaišana, atkrampēšanās no dzīves. Ja neesi atkrampējies no tā, kas mirst, nekas jauns taču nevar sākties. Mūsu ego ir mirstīgs un labi, ka tā. Mēs esam daļa no visa, kas ir, un mums visiem ir līdzīgs liktenis. Nākt un iet, sākties un beigties. Mums nepienākas nekas vairāk pašiem no sevis. Un lai sāktos kas cits, vispirms ir jāpavaiž vaļā mūsu ego. Bez tā pieņemšanas un pavaišanas vaļā nekas nebūs. Dieva aicinājums ir apstrādāt un sargāt ēdens dārus. Un tas ir viņa aicinājums piedalīties ar viņu kopā cīņā pret visu, kas dažādos veidos ierobežo dzīves pilnību. Taču šī cīņa nenotiek, kad Dievs iejaucās šīs pasaules norisēs, vai uzņemās tās kontrolēt, vai uzmetas visam, kas ir par Dievu. Drīzāk, kā saka kāds teologs, Dievs cenšās pierunāt katram notikumam tādu eksistences iespēju, kas tam būtu vislabākā. Taču tas vai un kā tas notiek, tas nav Dieva rokās. Dieva darbošanās ietver risku, neizdošanos, bezpēcību, arī padošanos. Dievs nekad nezina, kas no tā iznāks viss, jo viņš nevis diriģē, bet cenšās pārliecināt. Un varbūt tieši centieni citus cilvēkus un viņu dzīves diriģēt ir drīzāk novaduši pie posta nekā pie svētības. Daudz traģēdijas ir sākušās tāpēc, ka cilvēki ir domājuši, ka arī viņiem ir jāķerās pie diriģēšanas, jo arī taču Dievs diriģē. Taču vienmēr, kad cilvēks diriģē citus, viņš pārkāpj divus pēdējos baušus, viņš tēvo Dievu, vai pareizāk sakot to, ko viņš domā, kas Dievs ir. Bet Dievs nediriģē. Tas nozīmē, ka var pastāvēt daudz kas tāds arī mūsu dzīvēs un mums līdzās, kas neizsaka Dieva gribu. Un daudz kas tāds, kas sākumā bija radies ar Dieva nodomiem saskaņā, laika gaitā var būt kļuvis par to, kas tai vairs neatbilst. Un tāpēc Dievs aicina mūs vienmēr iet tālāk, iziet augt, attīstīties, arvien vairāk tiekties uz to, kā vienkārši sakot, visam būtu jābūt. Un kā būtu jābūt? Būtu jābūt labāk un laimīgāk. Un tāpēc sargāt un apstrādāt, kalpot un rūpēties – tie rīki, kā veidojas labāk un laimīgāk dzīve. Vienā veidā mēs to cenšamies darīt dzīves pirmajā pusē, vienā veidā to cenšās darīt cilvēce savas esības pirmajā pusē, un mazliet citā veidā to dara tad, kad cilvēce kļūst vecāk, un mēs arī. Jo patiesībā tieši tas, kā es domāju, ir lielākais Dieva nodoms – lai mēs dzīvotu labas un laimīgas dzīves, vēl vairāk, lai mēs dzīvi izbaudītu. Tikai ar vienu bet, lai mēs visi izbaudītu dzīves. Nevis tikai daži, jo viņiem paveicies, vai trāpījies kāds mantojums, vai varētu izspiest no pasaules pietiekam daudz resursu. Nē, nevis daži, bet vai visi varētu izbaudīt dzīves.
Mūsu dzīves baudīšanas veidam jābūt tādam, kas vairo citu cilvēku spēju un iespējas izbaudīt savas dzīves. Mums ir jābūt labiem un pareiziem, vai mēs izbaudītu dzīvi un to darot vairotu dzīves baudu arī citiem. Tas ir tas mērķis mums visiem kopā. Jā, šajā datumā domājot arī par mūsu sabiedrības, mūsu valsts lielajiem mērķiem. Un varbūt tikai ticība, ka tas ir iespējams. Ticība iepratī Dieva lielajiem nodomiem mums dod spēku, kas var mūsu dzīvi, katram atsevišķi un arī visiem kopā vest mūžīgā dzīvībā, dzīves pilnībā. Jo Jēzus saka, kas manus vārdus dzird un tic viņam, kas man ir sūtījis, tam ir mūžīga dzīvība. Tam jau ir dzīves pilnība. Un es domāju, arī mums ir. Arī krīzēs, tukšumā, tumsā, arī tur mums ir dzīves pilnība. Āmen.